Tavs mediji izgājuši diezgan agri ielās, Jānis Karans un Jens De Valkars savā tēlā. Sāpā! Jā, nu ko, nu, nav ko darīt mums brīvdienas. Jā, un uz ielām arī piebilst tikai. Uz ielām arī cilvēki visos steigā. Visi tādi noteikti, nu, savos kaut kur dur. Jā, kaut kur dur, bet nu, mums ir brīvdiena, mēs nesēžam. Neguļam līdz 12 un nesēžam pēc tam pie televizora. Vismaz šodien. Ja pa nakti to video līdz 5, no. Tad var līdz 12 gulēt. Jā, tas ir brīvā režīma sliktā puse. Parasti teikt noglāt vēlākā dienas dēļ. Es domāju, tu nepaļauj tādu iespēju, bet nu pieņemsim, ka tu kļūsi par deputātu. No. Un tev tagad... Jā, tu turpini, turpini. Es, ka es smaidu, tas nenozīmē, ka es nekad negribu kļūt par deputātu. Es tiešām... Jā, davai turpini. Lai es ideju tādu... Pieņemsim, ka tev ir, nu, vēlgu uz 2 000 lati. Un pieņemsim, ka tu nostrādājies tur 2 mēnešus un pacels 2 reiz īkšķi un 5 reiz pogu nospiet. Tu nebūtu cīstarciņas vārdus un saņemt to nevi. Pirmkārt, sāksim ar to, kas jau notiek. Normālā situācijā būtu, un pilnīgi piekrīt, ja? Tad kas notiek? Tad tiec iekšā. Tā tur atmostās, tavā DNS pilnīgi mainās. Tur atmostās gēns, zaglības gēns. Kurš ir iekudēts jau kaut kur bērnīgi, kaut kādā Mars batonijā. Kurš pat ne, viņš ir jau tev no spilvenu gāzveidā sūcies, jā. Tur parādās bez gēns, kurš tu pļaļ. Ot, visi tau, vienādi. Tauta man ir devu mandātu. Jā, visi vienādi, bet es arī esmu man... īpašs. Jā. A, zini, kā, es nu, parasti... Esmu vienādāks. Īpašs ir, par saka, pa palīgas kolas bērniem. Viņi ir īpašs, nu, bērni ar īpašām vajadzībām. Ot, un viņš, viņš saprot to vārdu īpašs savādāk nedaudz. Bet viņš ir īpašs, bet, protams, viņš ir retardēts. Bet ko es vakar nekādu secinājumu nonācu? Un secinājums ir tāds. Atskaties. Mēs domājam, ka, redzi, viņi, nu, ja tu paprasties, kur ir problēma Latvijā? Visi teiks, jā, viņi zogi. Kāpēc viņi zogi? Viņi teiks, jā, viņi tādi, redzi, atkārt. Nē, nu, tā nav problēma. Bet, tā, nu, tieši tā, un tieši tā, un tas ir tā būtība. Kad notiek kas, notiek saimē, caur sponsorējumiem, caur regulām, viņiem ir jāprot kaut kāda aģenda, ko dara elita. Ja, teiksim tā, nu, ko ieviešu caur Eiropas komisiju, caur NATO, caur ANO un tālāk. Viņiem jāiedara savus darbiņus, lai viņi atspiedzīgi saņemtu un, kaut ko. Un nē, nu, ne jau kaut lai saņemtu, bet sistēma ir izstrādājusies tā, ka viņi zina, ja ieviešot tās regulas un zinot tās priekšlaicīgās zināšanas, viņi būs ieguvēji. Tātad viņi nemaz nepratojās, lai viņus nemaz nepēcīgāk, lai viņus neievies, vai kas viņi zina, ka tad tas jādara. Jo viņam būs, viņi varēs gūt savu labumu. Eiro, jā, ir. Jā. Ir piemēram. Jā, un pieņemsim, nu teiksim tā, Eiropas komisija tikai izdomās. Un, kad vēl valstī jāizt, tad jāizt, tad organizācija jāizveido, kas apsakos, kūtas visas ir pēc regulā. Viņi, zinot to, pieņem to likumu. Nevis tāpēc, ka viņš ir pārējais, nevis tāpēc, ka viņš vajag palīdzēt Latvijai un tā tālāk. Lauksaimniekiem labāk dzīvi. Jā. Kūdzi būs pēc regulām. Nevis tāpēc, jā. Bet tāpēc, ka viņš, tas nozīmēs viņam ko? Ka viņš varēs savai māsai vai kam pateikt, uztais firmu, uztais ļoti pūti. Nē. Uztais firmu, kura pretendēs uz tās kompānijas, kura pārbauda vietu. Viņa uztaisa. Viņš par cik zinu visu tās regulas un kas viņu var uztaisīt jau laicīgi visu, tā kā vajag. Čop, viņi ir apstiprināti viss, īri, ģimenti, ģimenti. Un es tāpēc, ka viņš speciāli gribēs pārdot to valstu. Vienkārši tas, ka tur ir bijis iespēja nodarboties to, ko viņam ir sautīgi interesi. Jā, ir to sautīgo interešu leņķis arī ļauj pārdot Latviju. Tad, kad atnāks īsti latvieši, un īsti latvieši tā kā man viens kungs pavasāks pateic latviešu kad, neņēma. Un tad, kad atnāks tāda cilvēka, kas pļēdāja vai cik viņam grūti pašam? Nekā. Tad mēs varam saka, ka katram cilvēkam esot cena, bet tad, kad būs tie, kuriem cena būs kaut kas...
kuriem cena būs valsts. Tieši tā. Tāpēc, lai valsts pārdod, ko viņam viņš redzēs savu cenu, kā pļāvies. Mana valsts, jā, ir tas, ko es vēlos panākt, kā kaut ko labi, jā. Es būtu tas par dažnāšu kļupu. Tad nu, mēs varam kaut ko mainīt tagad. Un arī kāpēc tā ir izveidojies. Mēs visi esam dzīvojuši sūdīgi. Mēs visi redzam krītā, bet labāk nepaliks. Un tad, protams, gribu padomāt prīgi. Teiksim tā, nu, ja tu strādā kaut kādā pašvaldības līmenī, cik tu vari būt droši par saviem bērniem, cik tu vari būt droši par savu privāto biznesu, cik tu vari būt droši par tām lietām. Un tad, protams, tev būs iespēja, tu gribēsi nopelnīt vairāk, nopelnīt vieglāk, nopelnīt ātrāk. Nu, tādā kādā. Kaut kā tā. Iriec nekad pār sētē neliks uz bobi, šimēr padomās, lai viņi bumbuļi ir. Drošībā, pareizi. Tāpat arī, ja... Trīs tojas uz priekšu. Ja jūs paskatīsieties, ka čaļi kāpja augstā ūdeni, upē prien iekšā, ja? Tad bumbuļi paliek bedēja. Ir, ne? Ir tā, vai ne? Tieši tāpat. Tagad ir nonākas tās brīdis, ja? Kad 56% jau stāv tā, kad ūdens ir atlīdz šēnei, jo kuli nedaudz skarbi. Varbūt tie, ko nav izlēmuši, viņi nezin, ko darīt. Jā, bo. Viņi jau, jau rīt ir vēlēšana. Jā, rīt a tie vēlēšana. Pārējie saņēmuši. Un iemērši. Dombrovski. Paņem, Dombrovski izrauj manu. Zalpērs. Izrauj manu bumbuļu. Tas ir tā mentalitāte, tas ir tas jaukums tajā visā. Un vēlreiz atgādināšu, tas ir mātītis, kuras sūc asiems. Un es nerunāju te pa odiem. Deputāti. Jā, tas ir... Nē, deputāti sūc visi. Deputāti visi mātīgi. Tur vīrieši nav, kā man teica viena paziņa, ka nu pasties saimā, vai tad tur kāds normāls vīrieci? Kā jau arī? Lācīt. Tas ir lācīt, tas nav vīrieci. Lācīt. Jā. Kurš normāls vīrieci pārdod savu valstu. Tā kā, nu, kamēr ir šis te video noteikti, tāds smotēts, ja te bija, es gribu vēl piebilst, piebilst, jā. Atstājiet savus komentus tēmām, pa ko mums vajadzētu uzprasīt. Atstājiet savus, te jau kādu komentu, kas jums iešājās prātā uzrakstīt, kas jums liekas arī. Kaut kas nāk prātā redzot šito visu Baudānu un visu šito Penteru un cits video vienkārši sperat ārā, rakstat un sūtat un, ja gribat dzirdēt kaut ko, nu nezinu, no cilvēkiem kaut kādu viedokli, tādu plašāku, par ko cilvēki domā. Un... Kāda aktivitāte tam ir kūtas. Jā. Tas ir modus išanas čempionāts, ko tu lauko. Jā. Jā. Ah, jautājums, kūtas. Te viens vakar. Mums tev jāmīķi jautājumu. Kā var apturēt eiro? Un es teicu, nu tikai varbūt, nu jau dotajā brīdī, par cik tas viss, kā referendums, tā viss teikt bremzās, vai nu tikai kaut kādiem protestiem, man vēl mēs vienkārši esam jau. Un protestiem un esam gatavi. Bet tur tā lieta, ka daudz saprot, ka mums saka, ka apiketēšana ir cilvēcība. Es vēl vau, veci, nejaucis pirkst ar pinti, ja? Apiketēšana ir pastāvēšana plakātu. Eiro ne? Eiro, viss. Kas arī nav slikta lieta, tas ir, lai jūs nepārprast. Tas ir, vai tas ir pirmais solis uz protestiem, bet protesti. Protesti ir 100 tūkstoši un vairāk. Mūs ekonomiski un politiski un ar regulām apspiež brutālā veidā. Tikai tas, kas fiziski nenotiek situēt, bet tāpat rezultāts ir sāpīgs. Tas nenozīmē, ka tas nenotiek, ja? Tā tas ir. Ekonomiskajām rungām mūsu daudz gadiem. Jā, un tos zilumus mēs izjūtam nevis uzreiz tieši, bet netieši. Un tad, kad mēs sāksim atbildēt, tas varbūt nebūs tas pats labākais variants, jo tas kaut kur, kaut kādā daļā saraus valstus pusē, jo tur atkal patels Krievnā, to jautājumu, ko jau mēs apkūtām. Nebūs eiro, būs rublis. Jā. Mums tāpēc vajadzētu vienoties, un tad, kad visa Latvija, visa, un teiksim tā, vajag 100 cilvēkus referendumu uzsākumā, un tad 100 tūkstoši cilvēku referendumam, jā, un tad, kad 100 tūkstoši cilvēku būs pie Saeimas, un visi bļēt. Vaicarīgi ir pilna. Jā, vēl tad mēs varēsim panākt kaut kādu rezultātu. Atmontu laikā, kad masas
Jā, nākam, jā. Tikai ar vienu ideju, jā, tad kad tikai tad 100 000 nāk ar vienu ideju apstādināt, tai ir apstādināt to ideju. Tu skaties? Uz ko tu skaties? Un tu?